Rīga, iespējams 2014. Gadā, var kļūt nevien par Eiropas kultūras, bet arī tukšo ēku galvaspilsētu. Par oficiāliem graustiem atzīti 450 nami. Tomēr vēl ir krietnes skaits māju, kuras ir apdzīvojamas, bet stāv tukšas. Lai pamestos namus atdzīvinātu, aktīvu darbību uzsākusi kustība Free Riga 2014. Kustība Free Riga par savu mērķi izvirzījusi dot pamestajām mājām otro iespēju. Apdzīvot tās, vienlaikus dodot pajumti radošām iniciatīvām. Ik viens rīdzinieks aicināts kustības mājaslapā izveidotajā kartē atzīmēt namus, kur jau ilgāku laiku nav apdzīvoti. Mēneša laikā interaktīvajā kartē uzrādītas vairāk nekā 190 ēkas un priekšlikumi telpu izmantošanai. Šeit skaists. Piemēram, tas ir Zolitūdē, kur meklēja audio darbinīcēju savu vietu un mākslinieku tādai studijai. Tas ir Zolitūdes ielās 22. Reku šāda māja, kur stāv tukšu un stāv tukšu jau pietiekam ilgstoši un varētu tikt izmantot. Mērķis ir kāds 10 ēkas līdz vasarai 14. Gada, lai jau tiek atdzīvinātas, bet tas atkarīgs no tiešām no pašiem, vai mums būs pietiekam daudz atbalsts šajā kustībā. Ļoti pārsteidza tas fakts, ka diezgan daudz cilvēki pietiec savas iniciatīvas. Respektīvi, tas nozīmē, ka tā komunikācija starp valsts vai pašvaldības institūcijām, starp sabiedrībai pietrūkst kaut kāds tāds starpslānis, vai kā to nosaukt, kurā tas idejas varētu iztenoties. Piemēru pasaulē un arī tepat Rīgā, kur neapdzīvotu ēku sabiedrisku vai radošu atdzīvināšanu veicina pilsētas attīstību netrūkst. Kaņepes kultūras centrs, Čomskī klubs vai Miera iela – tas ir veids, kā problēmu pārvērst par iespēju. Mēģināsim iet gan uz domi, gan uz bankam, gan uz valsts iestādēm, kuros pārvalda nekustamos īpašumus. Jo šobrīd ir daži īpašnieki, kas teikuši, hei, mēs gribētu, lai mēs sadarbotos un ar kādām institīvām varbūt atdzīvināt mūsu ēku, ar kuru mēs paši netiekam galā. Jolanta Muižniece, Pēteris Barkēvičs, Latvijas televīzija.